Vai tagad ir domāts kaut kas bija jauns priekš vīriešiem? Vīriešiem mēs izveidojām jaunu rotu kolekciju, ādi ir akmeņi, apvienojot, nosaucām to par Trinity, apvienojot trīs stihijas – zemi, gaisu un uguni. Vīriešiem mēs taisam visu laiku jaunas vīriešu apdrošu kolekcijas. Mums katru sezonu iznāk kaut kas jauns, un vīrieši beidzot ir izaudzināti. Viņiem Latvijā beidzot šķiet, ka ne tikai noteiktas orientācijas vīrieši var nēsāt rotas un aprotas, bet arī biznesmeņi, arī nopietni. Nerunājot jau par to, ka aktieri un mākslinieki šobrīd izstrādājam jaunu kolekciju Markusam Rīvam, Maskavas tirgumu, vienai konkrētai dziesmai par otro čaktu un akmeni, tieši no Sergolika, no oranža akāta. Un visu laiku ir kaut kādas jaunas iedvesmas. Ir padomā aproču kolekcija, un vīriešu arī lūkšana pēlis un kaut kas tādā veidā. Bet, principā, vīrieši Latvijā jāatzīst diezgan konservatīvi, tāpēc arī mēs strādājam pēc pieprasījuma. Kur tam visam var sekot līdzi un iemokt? Pirmkārt, mūsu Shopify platformā soulstoneshop.com. Otrkārt, mēs esam veikalā Spice, Devenhamā. Mūsu studijā Bruņinieku ielā 28. Vēl Goldtime un veiklos visā Latvijā. Un šobrīd vasarā, kā es smējos, mēs braucam viesizrādēs, jo ne visi var atvaļinājumu laiku atbraukt uz Rīgu. Mēs braucam pie cilvēkiem, ja man ļoti patīk nevis sēdēt savā Rīgas studijā, bet iziet laukos, iziet ārpus Rīgas, runāties ar cilvēkiem, saprast, kas viņiem patīk, kas nē. Un šobrīd vērojam izstādi līdz 1. septembrī Rēzeknē, Latgales kultūras vēstures muzejā. Ja jūs vēlaties personīgi satikt Agnesi, tad sakojiet līdzi Facebook lapā arī. Jā, Facebook lapā mēs esam Soulstones by Agnesa Zeltiņa un Instagramā. Un mums ir websites, tātad, kā jau minēju, soulstoneshop.com, kur ir visas aktualitātes, viss par mūsu kustībām jūlijā un augustā, visi jaunumi, viss par cilvēkiem, kas nēsā mūsu rotas, un viss par jaunākajiem modeļiem, skices un intervijas, tā kā laipni lūgti. Jā, un viņa personīgi varēs tikt.